Re, viss ēters ir te! Vadības maiņa ir notikusi Latvijas Universitāšu asociācijā. Turpmākos divus gadus to vadīs Rīgas Stradiņu universitātes rektors akadēmiķis Aigars Petersons. Un vienlaikus tieši šodien 12 Latvijas augstskolās norisināsies reflektantu uzņemšanu. Tāpēc arī Aigaru Petersonu esam aicinājuši uz sarunu par augstākās izglītības nākotni un attīstībai nepieciešamajiem lēmumiem. Labrīt! Labrīt! Varbūt tiešām sākam ar to, jā, reflektantu uzņemšana, 12 augstskolās vienotā sistēmā arī tajā skaitā. Starp citu, Rīgas Stradiņu universitāte, cik saprotu, tajā sistēmā nav atsevišķi esat, jā? Pareizi? Jā, arī Rīgas Stradiņu universitātē ir sākusies reflektantu uzņemšana. Mēs neesam šajā kopējā sistēmā, bet mums ir pašiem sava ļoti laba sistēma. Nav priekšrocība nekāda. Nav likus vilties. Tā kopējā sistēmai nav īsti vajadzības? Es domāju, ka mēs tāpat esam kopējā reģistrā, bet mums ir savu sistēmu, kurā lieliski strādā. Pirmajā uzņemšanas dienā Stradiņu universitātē, kā liecina mums pieejamā informācija, saņemt 739 pieteikumi. Daudz maz? Es domāju, vidēji šodien būs labāk. Mēs esam ļoti optimistiski. Bet kā jums šķiet, ko var gaidīt gan skaitliski, gan arī kvalitātes ziņā? Es domāju, to jautājumu paplašinot uz vidusskolu beidzēju sagatavotības līmeni pēdējā laikā un tiem secinājumiem, ko arī no tā arī var izdarīt. Kādu studentu jaunpienesumu sagaida? Jā, ir tāda sajūta, ka mēs sākam rāpties ārā no šīs demogrāfijas bedres. Vidusskolnieki ir ļoti labi sagatavoti. Uz Rīgas Stradiņu universitāti saņemto reflektantu iesniegumu skaits pagājušajā 2018. Gadā pārsniedz iepriekšējos gadus. Tā kā mēs esam ļoti optimistiski, ir arī, protams, milzīgi interesi no ārvalstu reflektantiem. Pēc spējām iekļauties studiju programmās, pēc kā jūs vērtējat, ka sagatavotības līmenis ir augsts? Arī, jā, jo faktiski ir samazinājies atbirums studējošo skaita ziņā studiju procesā pirmajos kursos, un mēs redzām, ka izglītības līmenis aug. Cik tas atbirums ir samazinājies? Tas atbirums ir līdz 10%, kas atbilst arī vadošo Eiropas augstskolu atbirumu līmenim. Studiju maksas, arī ziņojām pirms kādu laika, ir kāpusi ne tikai Stradiņu universitātē, arī Tehniskajā, taiskaitā universitātē un Latvijas universitātē. Vai tas nebūs kaut kāds vēl tomēr drusku šķērslis studējošajiem, es domāju, arī no studiju un studējošo kredītu pieejamības un sakārtotības viedokļa? Es neredzu, ka tā būtu problēma jauniešiem iegūt augstāko izglītību. Augstākā izglītība arī maksā tik, cik viņa maksā, un faktiski šīs te nebūtiskās izmaiņas par 50, par 100 eiro gadā. Mums ir jārēķinās ar to, ka mums ir ļoti daudz jāinvestē tieši kvalitatīvas izglītības nodrošināšanā, infrastruktūras izveidē, simulāciju tehniku iegādē. Un Rīgas Stradiņu universitāte ir investējusi pēdējo 5 gadu laikā vairāk kā 15 miljonus eiro no saviem pelnītiem līdzekļiem tieši infrastruktūras uzlabošanā. Un ja valsts nespēja nodrošināt to, ko paredz likums, tad, diemžēl, augstskolas pašas ir spiestas risināt šo situāciju. Izglītības reformas, pat labi, ļoti aktuāls jautājums. Viens no aspektiem ir tā dēvētā kompetenču pieeja, ko skolās grib ieviest. Tad bērni mācīsies citādāk, nekā līdz šim ir ierasts. Tās prasmes arī citas un kompetences tiks apgūtas. Kā jūs redzat, noteiksim, no tās informācijas, kas pieejami jums, tas rezultāts, pabeidzot skolu, būs labāks? Rezultāts būs labāks, neapšaubāmi. Arī Rīgas Stradiņu universitātē mēs pārstāvam viedokli, ka pats galvenais bērnam ir jāiemāc loģiski domāt. Mazāk mehāniski iemācāmas lietas, vairāk loģiska domāšana, orientēšanās visos pieejamos informācijas resursos. Es domāju, ka arī šī te mācību priekšmetu akcentēšana, kuri būtu jāapgūst, mēs esam uz pareizes ceļa, jāturpina šis iesāktais ceļš. Savukārt skolēns nonāk jau pēc tam augstskolā, tad kāda ir šī augstākās izglītības sistēma? Vai tajā saredzēt arī kādus nozīmīgus elementus, kas būtu jāpielāgo, jāpamaina? Protams, tīri valstiski mums nepietiek finansējums ne augstākās izglītības sistēmai, ne zinātniskās darbības nodrošināšanai. Mēs labi zinām arī šo augstskolu likumu un zinātniskās darbības likumu, kas paredzētu, ka no iekšzemes koprodukta vismaz 2% ir jābūt veltītiem augstākai izglītībai. Šobrīd šis skaidrs ir tikai 0,8% un netiek
radīt šis pieaugums katru gadu par 0,25% no IKP. Un tieši tāpat zinātnē. Zinātnē ir jābūt 1%, šobrīd ir 0,6%. Tā kā faktiski mēs stagnējam un attīstās maksas studijas, attīstās ārvalstnieku uzņemšana, ko nevarētu teikt, teiksim, par mūsu valsts budžeta finansētām studijām. Bet būtisks jautājums ir arī tas jūsu vērtējumā. Cik lielā mērā studiju programmas kopumā Latvijā tas, kas ir pieejams, atbilst tām prasībām, kas ir no darba tirgus? Jo šķiet vēl netik senā pagātnē brīžiem radās sajūta, ka tas drīzāk atbilst studiju programmas tam, ko grib jaunieši, un tiek pakārtotas jauniešu vēlmēm, netik lielā mērā kā tam, kas tiešām vajadzīgs darba tirgu. Jā, tās augstskolas, tās universitātes, kuras strādā kopā ar darba devējiem, protams, izveido konkurētspējīgas studiju programmas, kur absolventi viegli atrod vietu darba tirgu, un, protams, šādām studiju programmām ir arī nākotne. Un es domāju, šeit arī, protams, tā diskusija par turpmāko augstskolu pārvaldību, par saikni ar šo te darba devēju vai padomnieku konventu, tam ir liela nākotne. Un, protams, šīm te studiju programmām arī viņām ir jāmainās, un tāpēc ir daudz pieteikumu SAM platformās, kas piesaista lielu Eiropas Savienības fondu naudu turpmākajos gados, kur viena no sadaļām ir tieši jaunu studiju programmu izveida angļu valodā, starpdisciplināru programmu izveida, veco pārskatīšana, nevajadzīgo sliekšana. Tas ir ļoti būtisks process izmaiņu ceļš augstākā izglītībā. Veco slēgšana vai tas nav? Tāds sāpīgs jautājums. Nu, kuram tad gribas atteikties? Es domāju, ka ir jābūt tik spēcīgiem un jāredz, kādas studiju programmas interesē reflektantus. Ir arī studiju programmas, kuras ir finansiāli nespējīgas sev nodrošināt. Diemžēl vienīgais ceļš ir slēgt vai modernizēt. Par jūsu prioritātēm un galvenajiem darbiem droši vien, ka caur šo jūsu iepriekš teikto tie var iezīmējās, bet šobrīd šajā amatā vadot Latvijas universitāšu asociāciju. Kas tas būs svarīgākais, kas jūs prāt ir jāpaveic vai nu jau tas minētais augstskolu starptautiskā dimensija sadarbība ar darba devējiem? Kādus vēl akcentus esat izvirzījis sev kā mērķi? Jā, protams, augstskolu šī te asociācija, Latvijas universitāšu asociācija, aptver vai pārstāv sešas lielākās Latvijas universitātes. Un, protams, tas ir aptuveni 3/4 no visiem Latvijas studentiem. Viena lieta, protams, ir likumdošana. Problēma ir ar augstākās izglītības un zinātnes finansējumu no valsts budžeta. Otrs, protams, jautājums ir budžeta vietu nodrošināšana Latvijas reflektantiem, jo šī sistēma, viņa nav godīga. Faktiski arī, piemēram, Rīgas Stradiņu universitāte 20 gadus mēs veidojam sociālās studiju programmas bez nevienas budžeta vietas, kaut gan reflektantu pieplūdums vajadzētu būt tādai sistēmai, ka nauda seko reflektantam. Reflektants nāk uz augstākās izglītības iestādi, uz augstāko kvalitāti un nauda seko, protams, ar noteikumu, ka šīs budžeta vietas skaits ir pietiekams un ka budžeta vieta ir pareizi izlīdzsvarot finansiālā ziņā no valsts puses. Un noteikumi, ka reflektants iet uz to, kas ir arī vajadzīgs, kā mēs runājam darba tirgu, nevis tikai grib pats reflektants. Un tad arī nebūs šī situācija, ka atsevišķās augstskolās budžeta vietas paliek neaizpildītas. Nu jā, citās nav, citās paliek neaizpildītas, bet tur nav tāda greizsirdība. Nu kā tie jūs tagad no mums paņemsiet tādu budžeta vietas? Es domāju, tā ir ļoti pozitīva sadarbība un konkurence, kura ir kā stimulējošais spēks. Protams, nākošā lieta ir zinātnes finansējums, kas ir izteikti nepietiekams. Mēs šobrīd spēlējamies ar vārdiem, ka kādai no Latvijas augstskolām vajadzētu ieiet pasaules top 500-niekā. Ar šo finansējumu pētniecībai, augstākai izglītībai tas nav iespējams. Ir jābeidz koķetēt, ir jāatrod līdzekļi, ir jāfinansē no valsts zinātne, tāpat arī pārāk liels ir augstākās izglītības iestāžu skaits, kas ir jākonsolidē. Piemēram, Latvijā uz 1 miljonu iedzīvotāji ir 25 augstākās izglītības iestādes. Cik būtu ideālais skaits? Nu, piemēram, Lietuvā, Igaunijā ir 15. Tā kā mums noteikti ir jāatrod ceļš, kā samazināt šo iestāžu skaitu, veidot apvienības.